Sezona Rīdzinieki sāk veiksmīgi un bija arī starp labākajām astoņām komandām rietumos. Tagad gan piedzīvot 7 zaudējumu sēriju un 14. Vietu. Dienu iepriekš pret šīvakara pretinieci skat 1946 zaudējums ar 1-2. Šovakar maču aktīvāk sāk Rīdzinieki, bet pēc tam vārtu stabi norībināja viesi. Pirmajās 20 minūtēs gan arī vārtos tā arī nepabija. Otrajā periodā mazākumā Rīga no vārdu zaudējuma glāba vārtsargs Jānis Voris. Skāgans piediena turpināja un vienādos sastāvos panāca vadību ar 1-0. Viesa drīz vien gūva vēl divus vārtus, vispirms viņa izcēlās spēlējot mazākumā, bet trešos vārtus Skā atkal gūva 5-5 Rīdziniekiem. Noslēdzoties otrajam periodam Rīga iedzinējos ar 0-3. Trešo periodu Rīga sāk lieliski, vārtus vairākumā gūva Daniels Bērziņš. Tad sākās atklātais hokejs. Tajā labāk bija Skā jaunieši. Atlikušajā laikā viņiem 3 vārdu gūmi, tomēr Rīgai tikai 1. Galgalā Rīdziniekiem zaudējums ar 2-6. Vajadzēja vairāk aizsardzības spēlēt labāk un realizēt savus moments, kas deva, bet pārāk daudz salaidām golus un nebija tā šansa. HK Rīga komandai tas bija jau 8. Zaudējums pēc kārtas.